Sveicināti Delfi TV skatītāji, ētera ir nākamais lūdzu raidījums no priekšvēlēšanu raidījumu cikla. Mēs turpinam apskatīt dažādu politisko spēku piedāvājumu pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Un mēs iztaujājam ne visas politiskās partijas, bet tikai tās, kurām sabiedrības atbalsts saskaņā ar Delfi pasūtītiem SKDS aptaujām ir lielāks par 2%. Un šodien mūsu studijā ir partijas Latvija pirmajā vietā pārstāvji. Kandidāts ar pirmo numuru sarakstā un Saeimas deputāts Vils Krištupans. Sveiki. Labdien. Kandidāte ar otro numuru sarakstā, Saeimas deputāta Linda Liepiņa. Sveiki. Labdien. Un partijas dibinātājs un līderis Saeimas deputāts Ainars Šlesers. Sveiki. Skatītājiem ir iespēja uzdot jautājumus vietnē slaido.com. Jūs varat izmantot Mirkļu Birku LPV, bet jūs varat arī izmantot QR kodu, ko jūs raidījuma garumā redzēsiet uz saviem ekrāniem. Tūlīt mēs metīsimies diskusijā un sarunā, bet sākumā neliela partijas vizītkarte. Partija Latvija pirmajā vietā dibināta 2021. Gadā. Šīs ir pirmās Eiropas parlamenta vēlēšanas, kurās tā piedalās. Latvija pirmajā vietā nav pirmais politiskais spēks, kuru dibinātājs vai līderis ir Ainārs Šlesers. Iepriekš viņš vadījis jauno partiju, Latvijas pirmo partiju, vēlāk tās apvienību ar Latvijas ceļu, kas savukārt iesaistījās apvienībā par labu Latviju, bet vēlāk tika pārsaukta par Šlesera reformu partiju. Visbeidzot, Šlesers vadīja partiju Vienota Latvijai, bet kad tā 2014. Gadā neiekļuva Saeimā, viņš uz vairākiem gadiem no politikas aizgāja. Ar saukļiem par ģimenes vērtību aizstāvību un Kariņa Levita režīma gāšanu Latvija pirmajā vietā 14. Saeimas vēlēšanās ieguva 6,24% balsu un 9 deputātu mandātus. Saeimā tā darbojas opozīcijā. Covid-19 pandēmijas laikā Latvija pirmajā vietā iestājās pret obligātu vakcināciju. Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, partija Krieviju stingri nosodīja un izslēdza no biedru rindām savu valsts prezidenta amata kandidātu Juliju Stepaņenko, kur atteicās nosodījumam pievienoties. Eiropas parlamenta vēlēšanās partijas saraksta līderis ir kādreizējais premjerministrs, tagad Saeimas deputāts Vils Krištupans. Un mēs sāksim šo sarunu ar diskusiju par pašu sarakstu un cilvēkiem, kas tajā kandidē. Ja mēs paskatāmies uz sarakstu kā tādu, tad mēs redzam, ka 5 no 8 frakcijas deputātiem kandidē uz Eiropas parlamentu. Arī daudzi deputātu palīgi tur ir. Nu, jūs diezgan spēcīgi pieteicāt savas ambīcijas uz Saeimas darbu, arī par darbu opozīcijā, bet nu, tagad izskatās, ka gandrīz visa frakcija grib tikt prom no Saeimas. Jautājums, nu, kāpēc? Es atbildēšu. Tātad pirmkārt, mēs apzināmies to, ka no 9 vietām, kuras Latvijas partijas iegūs Eiropas parlamentā, mēs reāli redzam, ka mēs varētu iegūt 2 vietas. Un mēs apzināmies, ka saraksta līderi ir Vils Krištupans un Linda Liepiņa. Tās ir mūsu lokomotīvas. Un, protams, daudz citi, kas ir sarakstā pārstāvēt, jā, tie ir gan Saeimas deputāti, bet nevajag biedēt cilvēkus, ka visi grib kaut kur braukt uz Eiropu. Piemēram, es neesmu sarakstā, bet es kā partijas līderis, protams, atbalstu mūsu partiju un aktīvi iesaistos arī kampaņā, un līdz ar to runa ir tikai par 2 vietām. Es esmu pārliecināts, ka mēs arī 2 vietas iegūsim, līdz ar to visa tā komanda, kas ir noformēta, 18 cilvēki, tas tā ir komanda, kas strādā, lai mēs šīs 2 vietas iegūtu, jo mēs uzskatām, ka tieši partija Latvija pirmajā vietā kā konservatīva partija skaidri arī aizstāvēs Latvijas intereses, jo Latvijas interesēm ir jābūt pirmajā vietā. Bet Krištupan kungs vienā no nesenajiem intervijām ir izteicējis, ka jūs arī plānojat kandidēt Rīgas domas vēlēšanās nākamgad. Tad tas nozīmē, ka 2 deputāti aiziet, jūs aiziesiet, ja tiksiet ievēlēts. Es jūs gribu nomierināt. Lēmums nav pieņems, bet es neizslēdzu tādu iespējamību, jo patreiz Rīgā viss ir ļoti slikti, Rīga tukša, izmirusi turistu ļoti maz un tā tālāk. Principā esošā vara dara visu, lai kāds atnāktu un paņemtu to varu, kas ir nokritusi zemē. Bet es varu pateikt to, es joprojām esmu premjera amata kandidāts, un es varu apliecināt, ka nākamajās Saeimas vēlēšanās es būšu partijas premjera amata kandidāts.
Bet jūsu vēlētāji jūs deleģēja darbam Saeimā vienalgā kādā kapacitāte, un te sanāk divi iet lokomotīvi uz Eiropas parlamentu, jūs uz domi. Pagaidiet, beidziet. Pirmkārt, Šlesers nekur neiet, Šlesers paliek. Otrakārt, kur, kā jūs, Saeimā vai domi? Es palieku uz Saeimā, ja, bet, uz domi neiet. Bet es vēlreiz varu pateikt, mums ir ļoti spēcīgi cilvēki, kas arī uzreiz aiz strīpas ir palikuši, bet es varu uzreiz pateikt, ja es pieņemšu lēmumu iet un pārņemt varu Rīgā, tad es viennozīmīgi to darīšu ar mērķi, lai pārņemtu varu valstī, jo šodien esošā vara, diemžēl, ir nodrošinājusi to, ka Latvija ir visos ekonomiskajos rādītājos ir pēdējā vietā, un es darīšu visu, lai šī vara Latvijā tiktu nomainīta. Gluži tāpat, kā jūsu pieteikumā ir jānomaina Kariņa Levita režīms, Kariņa nav, Levita nav, tātad daļa no solījumiem ir izpildīta. Ejam tālāk, lai nomainītu varu arī, kas saka, nacionālā līmenī vispār. Nu, cik liela loma ir jūsu partijai Kariņa un Levita aiziešanā, to jā, mēs nevaram pateikt. Bet mūsu reitings, ja mēs skatāmies SKDS, ir divreiz lielāks pēdējā gada griezumā, nekā mēs saņēmām rezultātu iepriekšējās vēlēšanās. Tas tikai parāda to, ka šodien ir vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēki, kas mūs atbalsta, un mēs viņus nepievilsim. Tas nozīmē, ka mūsu darbs opozīcijā ir parādījis to, ka mēs esam dubultojuši savu atbalstītāju skaitu. Kristapankungs, jums jautājums. Dažādās intervijās jūs dažādus iemeslus minat, kāpēc jūs kandidējat uz Eiropas parlamenta deputāta krēslu. Vienā intervijā jūs teicāt, ka jūs palīdzēsiet šādā veidā Latvijai pirmā vieta parņemt varu Latvijā. Citā sakat, ka palīdzēsiet Latviju padarīt labāku. Latvijas rādio jūs izteicāties, ka kandidējat tāpēc, ka nav jau īsti, kas kandidē. Tas ir citāts no jūsu teiktā jautājuma. Tevis nav jau visi, bet jākandidē līderiem. Un socioloģija rāda, ka Ainārs, es un Linda, mēs esam neapstrīdami socioloģijas līderi. Mēs nevaram likt nepazīstams cilvēks un cerēt kaut gūt labas rezultātus vēlēšanās. Un beigsim tieredzēt šo dogmu, ka kāds tur kaut kur grib aizbēgt uz Eiropu. Mēs esam komanda, bijām komanda un paliksim komanda. Un tas, ja mani ievēlēs, tas nenozīmē, ka es pazūdu no Latvijas pirmā vietā. Es palīdzēšu Aināram, ja vajadzēs dažne dažādās formās kļūt par Rīgas mēru. Un, protams, mēs mēģināsim uzvarēt vēlēšanas piemēram. Kariņš, kā viņš pameta Eiropu un atnāca šeit pa premjeru? Cilvēki, tik viņi vēlēja uz Eiropu. Viņš pameta Eiropas deputāta krēslu un atnāca pa premjeru. Tas pats. Tā kā nevajag. Komanda, tā ir komandas spēle. Tā nav kaut kāda individuāla Kristapāna vēlme kaut kur tikt. Bet kā Eiropas parlamenta jūs plānojat, ja mēs atgriežamies pie jūsu citāta, palīdzēt Latviju pirmajā vietā pārņemt varu Latvijā? Kā jūs Protams, kad Eiropa parlamenta deputātam ir balsīs varas, paskatīties uz zīli. Viņš 20 gadus tur ir. Un cik daudz viņš ir palīdzējis Nacionālajai apvienībai? Vienmēr, viņš ir palīdzējis viņam pārņemt varu? Nevis pārņemt varu, bet tad, jebkurās vēlēšanās zīles vārds ir svarīgs. Viņa vārds, viņu pat nominēja kā premjera kandidātu, viņš vienmēr ir palīdzējis. Un tādā veidā Eiropa parlamenta deputāts var palīdzēt savai partijai ar savu bet darbu. Bet kā, pēc 20 gadiem, tad jūs būsiet valdībā? Beidziet pa 20 gadiem. Jūs, nu, jūs pats to partija, pieminēju. Kura pretendē uz varas pārņemšanu valstī, ir jābūt pārstāvētāji arī Eiropā. Eiropā mums būs 9 vietas, iepriekš bija 8. Ja, un mēs šodien redzam, cik daudz problēmas. Tiklīdz kāds ir ievēlēts, tā viņš ir aizmirsis, ka viņš ir no Latvijas. Viņš uzreiz runā par kaut kādām Eiropas vērtībām, Eiropas interesēm. Un tas, ko mēs šodien redzam, piemēram, Rail Baltic projekts, mēs zinām, ka 5-6 miljārdi šodien ir iztrūkums. Kurš ir strādājis pie tā pēdējo 5 gadu laikā, lai palīdzētu piesaistīt papildus līdzekļus? Mēs esam uz bankrata robežas, jo budžetā nav iespējams atrast 5-6 miljardus. Es jums parādīšu informāciju, tā nāk no mūsu struktūrām, kas nodarbojas ar Rail Baltica. Es jums to tās parādīšu, Olga. Nu, mēs nevarēsim, Šlesakungs, nē, pagaidiet, nevarēsim. Pagaidiet, no jūsu telefona neviens skatītājs nē, nevarēs. Es jums pēc tam iedošu, jūs varēsiet. Te ir 11,60 miljardus. Ir vajadzīgi, redz, ko cipars ir, 11,60 miljārdi ir vajadzīgi kopīgi projektam. Es to jums iedošu pārsūtīšu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka iepriekš mēs sākām projektu ar 7 miljārdi visām Baltijas valstīm, un tagad Latvijai pietrūks 5-6 miljārdi. Un starp citu, piemēram, satiksmes ministrs Briškens ir bijis viens no tiem, kas savā laikā pieņēma bezatbildīgus lēmumus, jo nepareizi sarēķināja, cik izmaksās šis projekts. Es skatītājiem mazliet faktčekošu. Tas
Šlesera kunga teikto, jo pirmkārt sakotnē Rail Baltica kopējais finansējums paredzētais trīs Baltijas valstīm bija nevis 7 miljārdi, kā saka Šlesera kungs, bet 5, un iztrūkums šobrīd ir nevis 5, 6, šo cipru, šie cipri nekur nav atrodami. Vienīgā zināma informācija ir 3 miljārdi eiro, kas pietrūkst. Jūs aizstāvēt visus tos, kas izputinot šo valsts. Es tikai gribu, lai te neizskan tā ir zināma, un tā ir tā lieta, ka pēc stādot budžetu. Es varu nosaukt to avotu? Es prokuratūrā nosaukšu. Es domāju, ka mēs ceturtdien runāsim par šo jautājumu ekonomiskajās debatēs Saeimā, un ja gadījumā Briškens neatnāks un neapstiprinās šos ciparus, tad es esmu gatavs iesniegt šo informāciju prokuratūrā, jo mans avots, kas ir iedevis, viņiem būs vajadzīga arī aizsardzība, lai ar viņu neizrēķinās, bet tas ir kāds, kas šodien strādā šajā projektā un pasaka, ja Latvija tagad nevirzīsies uz priekšu ar šīm izmaksām 11,6 miljardi, tad iespējamais sadārdzinājums nākotnē varētu sasniegt pat 15 miljardus. A ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka naudas nav, tas nozīmē, ka viss, kas ir sabūvēts, paliks uz mūžīgiem laikiem. Šlesera kungs, precizējot, tad kad mēs varam gaidīt jūs pie prokuratūras un filmēt, kā jūs iesniedzat šo iesniegumu? Ja es ceturtdien es aicināšu pēdējo reizi Briškinam, es esmu prasījis. Esmu gatavs iet uz prokuratūru kad? Un iesniegšu. Ja gadījumā ceturtdien Briškins, noklausoties šo raidījumu, neatnāks un nepaziņos, ka cipars, kas ir vajadzīgs Rail Baltica būvniecībai no Latvijas puses 11,6 miljardi, es esmu gatavs šo informāciju, kas ir manā rīcībā, iesniegt prokuratūrā. Kad jūs iesiet? Nākamā nedēļa. Ja ceturtdien Briškens neatzīsies un nenosauks šo manis nosaukto ciparu, ka viņš ir paties, vai nu viņam jāgriežas pret mani par apmelošanu, vai es griezīšos un pateikšu to, lai prokuratūra uzsāk kriminālu procesu pret Briškenu un daudziem citiem, kas ir atbildīgi par to, ka ir bijis nepareizs aprēķins. Un atgriežoties pie Eiropas lietām, tieši mums ir vajadzīgi tādi kā Krištopans, kas var ar dūri pa galdu iesest un teikt, ka mēs esam frontes zona šodien pie Krievijas, Baltkrievijas, un ka Eiropa ir jānodrošina finansējums, lai šo projektu varētu pabeigt. Es neesmu pret projektu, es esmu pret 5 miljārdi izņemšanu no pensionāru un skolotāju mediķu kabatā. Nu, pirmkārt, man atkal jafakčako un izmantojot šo angļu valodas terminu Šlesera kunga teikto, Eiropas Savienība nav attiekusies no šī projekta finansēšanas. Tas ir visos Eiropas Savienības planošanas dokumentos. Un runas par to, ka tas būs tikai no mūsu kabatas, mēs šo līdz galam patiesība ir tāda, ka mēs nezinām. Mēs nezinām, kā būs. Es darbojos arī pieprasījuma komisijā. Un šis jautājums nevienreiz vien par Rail Baltica finansējumu ir skatīts pieprasījuma komisijā. Un nav atklāti šie avoti. Mēs esam vairāk kārt jautājuši par šiem finansējuma avotiem. Bija vairākas atsaucas uz kaut kādiem plānošanas dokumentiem, kas ir iesniegti valdībā, kas ir man kā deputātei kaut kur jāsameklē, jāskatās. Es pajautāju šos plānošanas dokumentus. Satiksmes ministrija man lika gaidīt uz to pieeju šiem te dokumentiem vairāk kā mēnesi. Pēc mēneša viņi man atsūtīja vēstuli, lai es uzrādu, kādēļ, kam šī informācija tiks izmantot. Un šī iespēja iepazīties ar dokumentu, uz kuru viņi atsaucās, nav. Līdz ar to es varu secināt, ka tie ir nemitīgi izvairīšanās no atbilžu sniegšanas. Tā kā, es domāju, ir pamats tam, ko saka Šlesera kungs un ne tikai Šlesera kungs. Bažām ir ļoti liels pamats. Tā ir problēma, ka mēs nezinām, bet no Šlesera kungs apgalvo, ka mēs zinām. Bet ja mēs ejam uz priekšu, mums ir pirmie divi numuri sarakstā, bet jūs sarakstā ir arī trešais numurs, Ričards Šlesers. Un nu, kritika, kas ir vērsta pret viņu, ir, ka viņš nu, pēc būtības ir nemanāms. Saimes tribīnē viņš nav kāpis, ar žurnālistiem viņš nerunā, viņš neskaidroja ne savu balsojumu prezidenta vēlēšanās, arī Delfiem viņš pateica, ka nekomentēs. Viņš nekomentē balsojumu Stambulas konvencijas jautājumā un arī neskaidroja, ko viņš tieši darīs Eiropas parlamentā. Es gribu skatītājiem nu, parādīt, kā tas izskatās. Jūsu personīga attieksme pret mūsu partiju, jūsu mērķis nomelnot mūs, man diemžēl jāsaka, bet jums to līga krapā varbūt samācīt. Bet vairāk komentāri nebūs. Saeimas deputātiem prasījām nevis viņu vispārīgos uzskatus, bet konkrētas lietas, kas Stambulas konvencijā atrunātas. Partijas Latvija pirmajā vietā deputāts Ričards Šlesers mums sacīja, ka intervijas nesniedzot. Šlesera kungs, varam uz īsu interviju? Kāpēc nē? Jūs redzat, ka mums runājat. Mēs gribējām prasīt, kā jūs balsosiet par Stambulas konvenciju. Balsošu pret.
Kāpēc? Vai tas ir jūsu personīgais viedoklis vai partijas nostāja? Kāpēc jūs mūkat? Nu, nemūciet. Atvainojiet, nepiedalīšos šajā intervijā. Kāpēc jūs nepaužat partijas viedokli vai varbūt pat savu personīgo viedokli? Pašlaik nesniedzu intervijas. Lūdzu, atvainojiet. Nu, jautājums, vai ja tiks jums trīs vietas, tad arī Briselē Ričards Šlesers no ārzemju preses līdzīgā veidā skries prom? Es atbildēšu uz jautājumu. Viņš ir mans dēls. Tad, kad ievēlēju, viņam bija 26 gadi, tas bija pārsteigums arī man, ka viņš tiks ievēlēts. Kas attiecās par viņa patreizējo taktiku, politiku, es atbildēšu. Es esmu viņam palūdzis nesniegt intervijas Latvijā, ņemot vairāk preses attieksmi pret mani personīgi, pret mūsu partiju, caur ko es esmu gājis cauri. Bet viņš patreiz, braucot uz Strasbūru, uz Briseli, vairāk kārtīgi ir uzstājies ar referātu un arī viņš to plāno darīt. Viņš ir pabeigis augstskolu Lielbritānijā, viņam ir laba izglītība. Viņš ir pabeidzis filmu industrijas, kas tieši nozara saistībā ar to, ko viņš darīja tajā augstskolā. Tā kā, bet es esmu viņam palūdzis, ja, zinot to, caur ko es esmu gājis cauri, un šajā gadījumā tās ir manas tiesības, un arī kā, ne tikai kā partijas līderim, bet kā tēvam, es teicu, patreiz, kas saka, nesniedz intervijas, pienāks laiks un tu sniegsi. Jo ir jāsaprot to, ka Latvija pirmajā vietā tā ir Šlesera partija, un uz doto brīdi mēs strādājam kā komanda. Ja? Ja kāds grib ķerties tur pie mana dēla, jūs varat to darīt, bet kamēr es viņam nepateikšu sniegt intervijas, viņš ir apsolījis nesniegt. Tā kā viss ar to arī varbūt šo tēmu slēdzam ciet. Vēlētāji šodien vērtē mūsu kā komandu, ja, un tas, ka mūsu reitings ir divkāršojies un turpina pieaugt, tas apliecina to, ka mūsu komanda strādā labi. Bet ir vēlētāji, kas ir balsojuši tieši par pilngadību. Jūs neesat tā vēlētāji. Tie, kas ir balsojuši, tieši šodien mūsu atbalsta. Lūdzu, jā. Ir vēlētāji, kas ir balsojuši par pilngadīgo Saeimas deputātu Ričardu Šleseru. Un viņi varbūt arī ir pelnījuši dzirdēt, ko viņš saka, jo viņi net nav dzirdējuši to arī. Mēs kā partija lēmsim, ne jau jūs, jā. Apspriedīsim Šleseru ģimeni. Viņš ir, Ričards Šlesers ir kandidāts uz Eiropas parlamentu. Mēs runāsim par programmu, par to, kas... vēlētājiem izdarīt izvēli. Vēlētājs var balsot par jebkuru partiju, ievelkot plusiņu vai mīnusu. Patīk kāds deputāts, ievelk plusiņu, nepatīk, ieliek mīnusu. Bet kā jau es teicu, mūsu saraksta līdere ir pirmkārt Vilis un Linda, ja? Un ja gadījumā vēlētāji gribēs vēl kādu redzēt, kā jūs sakat, trešo deputātu, tā ir vēlētāja izvēle. Tas nenotiks šeit šodien, mēs par to nelemsim. Bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šodien mēs gūstam šos panākumus, tāpēc, ka mēs esam kļuvuši par spēcīgu komandu. Un starp citu, pēdējais, ko es pateikšu, jūs redzat, ka soc tīklos pat mūsu nedraugi, rečekisti ir pamanījuši, cik profesionāli mēs darbojamies. Un tur lielā mērā nopelns ir tai skaitā arī Ričardam. Kāds? Mēs strādājam kā komanda, ko mēs gatavojam kontentu. Es vēlreiz saku. Kādu kontentu? Mēs neredzam viņu. Piedodiet. Arī jūs sociālajos tīklos viņu neredz. Šoreiz negribu atklāt, kā darbojas, kā mēs strādājam sociāls. Jūs esat redzējis sejā to cilvēku, kas, pa ko jūs mums palielījāt, partijas mūsu mājas lapu. Tur arī gatavo cilvēki. Jūs viņus neredziet. Tas ir tas pats. Jautājums, vai priekš tam ir jābūt komandā ir katram savs darbs un savs stiprās puses. Ja. Un ņemot vairāk, ka viņš kino industrijā ir profesionāls cilvēks, līdz ar to viņš partijai palīdz. Un es teikšu tā. Šlesera kungs, Saeimas deputāta darbs ir pārstāvēt sabiedrību Saeimā. Un sabiedrība arī lems, ko viņi grib par savu pārstāvu, kuru nē. Šlesrikus, mēs varam sarunāt Lūdzu. Tā, ka es jums ļauju diezgan izvērsti, izklāstīt savu viedokli, un jūs man ļaujat uzdot jautājumu. Varbūt uz atlikušo stundu Lūdzu. Tā sarunājam. Paldies. Atiečā nav vienīgais, kas nekāp tribīnē un nedebetē un neatbilda žurnālisti jautājumiem pareizi. Viņš ir vienīgais Šlesera dēls, bet viņš jau nav vienīgais deputāts, kurš nekāp uz tribīnes un viņš nekāp uz tribīnes un nedebatē un jūs pajautājat, ka te būs vienotība no 26 puse. Nav bijusi nevienais tribīnē un nevienu interviju nav devuši. Puse no 26 deputātiem. Kāpēc jūs viņiem nejautājat? Jautāsim arī
kritiskus jautājumus vienotībai, ja jūs vērojat mūsu ēteru, ko jūs noteikti darat, jo daudz saturu jūs sociālajos tiklos ir no Delfi TV studijas, tad jūs noteikti zināsiet, ka arī citas partijas tiek pakļautas tādai nopietnai grilēšanai. Bet atgriežoties un noslēdzot stāstu par Ričardu Šleseru, es vienkārši atgadināšu gan jums, gan skatītājiem, ka deputāta pienākums ir pārstāvēt sabiedrību un arī to starp runāt ar medijiem, jo mēs ar jums dzīvojam demokratiskajā valstī, kur ir šādi pienākumi politiķiem. Tad, kad es biju jauns, man bija 28 gadi, kas savā laikā mani mediji izvazāja, uztaisīja par idiotu, un tajā brīdī soctīkli nebija. Un teica to, ka Šlesers vispār nemāka runāt, salikt trīs teikumus kopā. Un ja jūs šodien apskatāties, ja es esmu praktiski viens no galvenajiem debatētājiem Saeimā, un ja apskatās arī to debašu kvalitāti un visu pārējo, ko es nodrošinu, tas ir tas, ko es varu izdarīt, un sabiedrība zina, pateicoties sociālajiem medijiem. Jo ja mēs būtu atkarīgi no tā, kā mūs atspoguļo, piemēram, Latvijas televīzija, Panorāma vai Latvijas radio, tad mūsu reitings šodien būtu 1.5%. Tā kā mēs izmantojam šo jauno laikmetu un ļaujiet mums lūdzu pašiem lemt, kādā veidā mūsu komanda strādā, kurš ko dara. Vēlētāji balso par partiju vispirms un tikai tad par katru politiķu individuāli. Labi, mēs izgājām vairākus apļus šajā argumentācijā un es gribēju pievērsties un uzdot dažus jautājumus Liepiņas kundzei, jo iepriekšējā Saeimas sasaukumā jūs nolikāt deputātas mandātu, tur bija vairāk skaidrojumu, kāpēc jūs to darījāt, un viens no tiem iemesliem skanē šādi. Latvijas Republikā Latvijas tauta ir zaudējusi ticību politiķiem. Un attiecīgi, jūs esat atpakaļ, jūs kandidējat uz vēl vienu amatu, te jautājums, vai jūs redzat, ka tauta ir ticību atguvusi, vai jūs vairs neuzskatāt tā, kā toreiz uzskatījāt? Nē, es domāju, tas, ka Latvijas tauta vēl joprojām, liela daļa Latvijas tautas zaudējas uzticību politiķiem, tas jau nav nekas nav izdarīts tāds, lai kaut kas mainītos. Bet tas jums bija pamats nestrādāt Saeimā vairs, tagad jūs esat atpakaļ un neiet šobrīd, ja jūs varbūt esat ievērojušies atgriezusies ar citu komandu. Sēdēt Saeimā bez komandas un imitēt darbību. Ir tāds imitējāt darbību? Bez komandas? Es noliku mandātu, ja jūs pamanījāt. Divas gadus pēc ievēlēšanas noliku mandātu. Un iespējams, ja tas nebūtu tieši Šlesera kungs, kas man uzrunātu, lai atgrieztos politikā, manis te nebūtu. Politikā ir jākaujās. Ja deputāts vēlas kaut ko sasniegt un izmainīt par te, panākt dzīvi, jaunā kvalitātē, tad ir jāizkaujas ar esošo politiku un arī ar virkni politiķiem. Šobrīd es redzu, ka mūsu partija ir vienīgā ar mūsu līderiem, kas to spēja izdarīt. Tāpēc arī es atgriezusies. Par ticību, tad paskatieties, vēl viens apliecinājums būs tam, tic vai netic politiķiem, cik daudz cilvēku atnāks un piedalīsies Eiropas Savienības vēlēšanās. Jums mūsu skatītājs Laido prasa, kas ir tas, ko jūs šajā sasaukumā esat virzījusi trīs lietas, kas ir arī sasniegtas? Es domāju, ka diezgan daudz mūsu iestāšanās virzījusi. Nav tāds konkrēti viens deputāts nevirza lietas, varbūt tās, kas ir redzams, ir kaut kāds ikdienas darbs. Tas nav viens. Viens deputāts vispār nevar neko virzīt. Ir pieprasījumi, ir deputātu jautājumi, tā tālāk ir vesela virkne. Var iet Saeimas mājaslapā, apskatīties gan mūsu frakcijas virzītos pieprasījumus, gan arī deputātu jautājumus. Kas attiec uz individuālo darbu, tad individuālais darbs man ir bijis par kaut kādiem individuāliem jautājumiem. Piemēram, minēšu vienu piemēru, es esmu diezgan daudz iedziļinājusies notikumā, kas bija Jūrmalas traģēdija, ka tika nogalināts viens pusaudzis, nogalināja otru pusaudzis. Tas ir saistīts gan ar to, ka es darbojos cilvēktiesību komitejā, kur ir diezgan daudz bērnu jautājumu. Bet Saeimā nevar ietekmēt šīs lietas, vai nu pašvaldība? Nē, tās lietas var ietekmēt, jo šī problēma ir sistemātiska. Jūs risinājāt? Es esmu vēl joprojām komunikācijā. Jā, es esmu pacēlis arī cilvēktiesību komisijā šos jautājumus. Tas ir ir mūsu valstī ļoti daudz sistemātiskas problēmas, kuras nevar vienkārši atšķirt. Tā ir pašvaldības problēma vai valsts problēma. Ir cilvēki, par kuriem nerūpējas mūsu valsts. Bērni ir viena no tiem.
Viena lieta, kur jūs ar vien gadījums, ar kur jūs nonācāt diezgan lielā mediju uzmanības lokā, ir brauciens uz Ķīnu. Jūs bijat viens no delegācijas dalībniekiem. Un sakarā ar šo es gribēju jums palūgt, jums, nevis Šlesar kungam, palūgt nokomentēt to, ko mūsu studijā teica NATO Stratkom centra vadītājs Jānis Arts. Un es domāju, šis viss ļoti nu, tā kā iekļaujās šajā te šarma ofensīvā. Mēs redzam, ka viņi ir nopirkuši, ja, nu, samaksājuši par šo te ceļojumu. Un attiecīgi tie deputāti nu, diezgan nu, tā kā paši saviem vārdiem, diezgan spēcīgi rezonē tos tipiskos Ķīnas narratīvus, kas paši pēc sevis nav it kā draudīgi, ja? Bet, protams, jāsaprot, ka tas ir Ķīnas komunistiskās partijas uzstādījums, kur nu, šobrīd apzināti vai neapzināti nu, tad realizē šie te, cilvēki, kas aizbraukuši šajā apmaksātajā braucienā. Jūs atbilde. Nu, Sārtkungs, acīm redzot, nevar atšķirt ceļojumu no darba brauciena. Ja mēs viņu pat nesaucam par komandējumu. Ja. Es esmu bijusi Ķīnā pirms tam, un tie ir bijuši ceļojumi. Šim ar ceļojumu vispār nebija nekāda sakara. Šis bija darbs no agra rīta līdz vēlam vakaram. Un no ceļojuma mēs tur neredzējām tieši neko. Varbūt tās pirmajā dienā Ķīnas mūri un aizlikt pa pilsētu. Tas Bet arī, tas, par tas arī ko... viss. Tas par ko sākums. Kāds ir konkrēti jautājums par to, ka par to, ka mēs kaut kādas narratīvas runājam vai vēl kaut ko, nu ziniet, ir arī daudz mūsu izteicienus vai kaut kāds uzskats mēģina pievilkt kaut kādiem tur Krievijas vai vēl trakāk Putina vai kaut kādu, nu mēs varam atrast, nu, jebkurš viedoklis, kas ir nērts esošai varai, tiek automātiski klasificēts kā kaut kāds nezinu, piemēram, Ķīnas kaut kādas komunistiskās partijas. Par ko konkrēti? Par kādu izteikumu? Es jums varu parādīt, par ko konkrēti, ir runa. Jo, ja mēs paskatāmies... Par konkrēti, par kādu manu izteikumu varbūt tās vai par kādu jā, mūsu. Jā, mēs varam paskatīties to sociālo tīklu saturu, kas bija gan Šlesra kunga dažādās platformās, gan citu braucēju. Tas, ko mēs tur redzam, mēs redzam. Ķīnā ir ātrāki vilcieni, Latvijā nav tik ātri. Roboti gudri, slimnīca izskatās kā spā labāk nekā Latvijas. Servis lielis un tā tālāk. Citējot Šlesara kungu, Ķīna rules un Latvija ir kur tiekties. Eiropā slikti, Latvijā slikti, Ķīnā labi. Un, nu, tā ir Ķīnas maigās varas politika, un tas ir tas, ko es brauciena rezultātā esat izplatījuši. Ziniet, ko es izplatīšu, jā. Izskatās, ka Latvija ir vienīgā gudrā valsts, kura ir absolūti visos ekonomiskajos rādītājus pēdējā vietā Eiropā. Bet visi pārējie, piedodiet, ir idioti pēc Sārta viedokļa, jo kopīgais apgrozījums starp Ķīnu un Eiropas Savienību gadā ir apmēram 1 triljons eiro. Ja starp Latviju un Ķīnu gadā ir 1 miljards apmēram, tad dienā starp visu kopīgo Eiropas Savienību un Ķīnu ir 2,5 miljardi. Ko es ar to gribu pateikt? Ja? Tad mēs esam gudrie, visi pārējie idioti. Tikko Ķīnas prezidents šī ieradās Francijā, tikās ar Francijas prezidentu un tā tālāk. Bija Ungārijā 16 miljārdi viņi tiks ieguldīti Ungārijas ekonomikā, būvējot rūpnīcas priekš Eiropas vajadzībām un tā tālāk. Mēs aizņemamies katru gadu 2 miljārdus, dzīvojam uz parāda, ārējais parāds ir 20 miljārdi. Mēs daram visu, lai kad saka, mēs būtu slēgta valsts, gandrīz vai kā Ziemeļkoreja. Mans viedoklis ir tāds. Ja es būtu premjers šodien, mana pozīcija būtu tāda. Ir jāveido divpusējās attiecības ar visām pasaules valstīm. Ar Eiropas valstīm, ar Amerikas Savienotām valstīm, piesaistot investīcijas ar Ķīnu, ar Krieviju, Baltkrieviju šodien nekādas attiecības nevar notiek, kamēr notiek karš Ukrainā, kamēr šis karš nav beidzies, kamēr Eiropas Savienība nav atjaunojusi attiecības ar Krieviju, nekādas attiecības nebūs. Un izskatās, ka tas varētu būt vismaz nākamo 10 gadu laikā šāda situācija. Līdz ar to Ķīna, kas ir viena no lielākām pasaules ekonomikām, ar viņu jāsadarbojas ar Indiju un tā tālāk. Un es varu pateikt to, mēs šodien neizmantojam šīs iespējas un nemācamies no Rietuma Eiropas, kura māk nodalīt lietas, kuros jautājumos, ja ar Ķīnu nevar sadarboties un kuros var. Un es teiktu tā, man nebūtu nekādu iebildumu, ja Ķīna veidotu šeit rūpnīcas, preču
komplektācija notiktu priekš Eiropas tirgus. Mums ir 5 speciālās ekonomiskās zonas, ne tikai Rīgā, Liepājā, Ventspilī, bet arī Rēzekne un visā Latgalē. Labāk, lai šādas rūpnīcas būtu Latgalē, nevis, es atvainoju, šie mīnu lauki, par ko mēs šodien runājam. Nu, mīnu lauki gan nav, sadarbība ar Ķīnu nepaglabs mūs es no tā, no Putina plānajiem. Es attiecību veidošanu ar Ķīnu, lai mēs varētu dubultot, trīskāršot, pieckāršot apgrozījumu, jo Latvijai ir jātiek no šīs parādu bedres ārā vienreiz. Šosakums, bet ja mēs paskatāmies uz Lietuvu, Lietuva ir attīstītākā ekonomikā šobrīd nekā mēs. Viņi sadarbojas ar Taivānu, nevis ar Ķīnu. Nevajag sazīt. Tas, kas attiecās par Lietuvu, to, ko jūs tagad gribat teikt, viņiem ir konteineru termināls. 22. Gadā sākās karš Ukrainā. Un tieši Lietuvā šis konteineru termināls tā pavisam nejauši palielināja apgrozījumu par 58%. Tā skaitā arī Ķīnas preces ienāk iekšā Klaipēdas ostā. Lietuva, kuru jūs tikko slavējat, viņi joprojām ved sankcionētās preces uz Kaļiņingradu, ja Eiropa viņiem to atļauj, viņi pelna pieckāršus tarifus uz tā visa Klaipēdas osta rulē, a mūsējie muļķīši grib aizvērt visas trīs ostas, aizvērt visu transporta biznesu un tā tālāk. Tā kā Latvijas interesēm ir jābūt pirmajā vietā. Ļoti labi, ļoti meistrīgi jūs atkārtojat partijas nosaukumu, bet jautājums ir par to, ja jūs tikko teicat, ka Lietuva ved sankcionētas preces uz Krieviju. Nu, šis ir diezgan skaļš apgalvojums. Jūs drošības dienestus par to esat informējis? Ne, man nav tā ir oficiāla informācija. Jā, tāpēc, uz Krieviju. Lietuva ved no Krievijas uz Kaļiņingradu. Tas koridors, kas viņiem ir, Eiropa ir saskaņojusi Lietuvai, ka apmēram 10-12 miljonu tonu kravas no Krievijas caur šo koridoru iet uz Kaļiņingradu. Bet jūs uzskatāt, ka mums tas pats būtu jādara? Es vienkārši konstatēju faktus. Ja jūs sakat, ka Lietuva ir tik gudra, tad viņi strādā. Un es teikšu tā, kad mūsu pozīcija tāda, ja Eiropa pieņem lēmumu aizvērt robežu pilnībā ar Krieviju, mēs to respektēsim, jo mēs esam Eiropas Savienības NATO valsts. Bet ja visas pārējās valstis strādā, piemēram, Polija, Vācija, tūkstošiem vilcieni no Ķīnas iet šodien uz Vāciju gada griezumā, tāpēc, ka Duisburgā ir milzīgs kravu termināls, kurā no Ķīnas ieplūst šīs kravas. Paskatieties, cik daudz šīs kravas nāk uz Poliju. Tā poļi, vācieši ir muļķi? Dažas lietas atkal mazliet kontekstu iedodos skatītājiem par to, ko jūs sakat. Jūs bieži pieminat Latvijas aizņemšanos un ārējo parādu, bet nu, svarīgi pateikt, ka mūsu ārējais parāds ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā. Un mēs ļaujot man izstāstīt. Un mēs konsekventi ievērojam Eiropas Savienība noteiktas tos limitus. Tā ir viena lieta. Otra lieta, ko es jums gribēju pajautāt, jā, neviens jau nesaka, ka nav jābūt tirzniecībai. Tas, ko es jums mēģināju prasīt, kāpēc pēc šī brauciena jūsu publiskā komunikācija liek mums uzdot jautājumus, vai tas, ko es gribat panākt, ir, lai Ķīna te atnāk, vai tas, ko es gribat panākt, lai mūsu attieksme pret Ķīnu ir nekritiska, un lai mēs aizmirstam par visiem cilvēktiesību pārkāpumiem, par Krievijas atbalstu, jo nu, Ķīna šobrīd nodrošina Krieviju iespēju izdzīvot. Un tikai skatāmies uz to, ka Ķīnā ir smuki roboti. Nē, es pateikšu savādāk. Es realizētu, kā premjers, tādu pašu politiku, kā realizē Francija, kā realizē Vācija, kura no vienas puses viņi ar Ķīnu par kaut ko karo, bet ir jautājumi, par kuriem viņi sadarbojas. Jo, piemēram, Vācijas autoindustrija, Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen, visas šīs mašīnas saņem milzīgas, kas saka, detaļas, kas tiek ražotas elektronika no Ķīnas. Mēs redzējam šajās rūpnīcās, bet par vilcieniem es došu jautājumu. Tad ko man vajadzēja Vivi reklamēt ziemā, kuri stāvēja, ka teikt, nevarēja pārvadāt cilvēkus, cilvēku sala, kaut kur meža vidu apstājās vilciens un nedarbojas. Jā, Ķīnā mēs braucām ar vilcieniem tādiem neceliem 300 km ātrumā. Labāk mēs būtu iepirkuši no ķīniešiem vilcienus, nekā šitos Vivi vilcienus, kas pat vasaras laikā regulāri iziet no ierindas. Būtu atkarīgi no Ķīnas tehnoloģijas, kuras piegošanas riski. Nu, tad mēs tādā pašā formā mums jāsadarbojas kā Vācija, Francija un citas Eiropas valsts. Mums ir jāskatās, ko dara Rietuma Eiropa. Okay. Ja Rietuma Eiropa sadarbojas ar Ķīnu, es varu pateikt to, ja es būtu premjers, es veidotu nopietnas ekonomiskas divpusējas attiecības ar Ķīnu, bet respektējot to,
ka mēs esam Eiropas Savienības un NATO valsts, ja militārā jomā un tā tālāk, mūsu galvenais partners ir Amerika. Un Amerika, starp citu, mums arī vajag investīcijas. Ja mēs runājam par Eiropas parlamentu, tad Eiropas parlamentā tiem deputātiem, kas tiks ievēlēti, būs jālemj arī par to, cik uzmanīgi Eiropas Savienība sadarbojas ar Ķīnu. Un jautājums ir, vai Latvija pirmajā vietā ar šo nu, ļoti pretīm nākošo pret Ķīnas attieksmi ies arī uz Eiropas parlamentu. Tur būs jābalso, piemēram, par to, lai Eiropas komisija iedotu lielāku lomu, iesaistot investorus no Ķīnas, ievest stingrākus kritērijus, pagarinātu dažādus kontrolas periodus un tā tālāk. Iespējams, būs rezolūcijas par cilvēktiesību situāciju nosodīšanu. Jūs nezināt, par ko būs jābalso. Tikko Dombrovskis pirms pusgada bija Ķīnā, Eiro komisārs Dombrovskis, lai uzlabotu attiecības ar Eiropas. Un viņš tur runāja par cilvēktiesību jautājumiem. Jā, un viens triljons joprojām ir. Latvenergo, lielākā Latvijas kompānija, tikko man uz jumtu uzlik, ko? Ķīnas saules paneļas un Ķīnas inventori. Jūs man neatbildat, mans jautājums ir citādāk. Tad ko, man viņus raut nost? Jautājums ir citā. Varbūt Līpiņas kundze var atbildēt. Diez vai jautājumi par ekonomisko sadarbību un cilvēktiesību pārkāpumiem tiks samesti kopējā katlā. Nu, droši vien, ka nē. Tad, kad mēs sadalīsim, tad skaidrs. Okay. Protams, ka mēs nosodam cilvēktiesību pārkāpumus. Jūs balsosiet, ja būs rezolūcija Eiropas parlamentā. Paskatīsimies, kāda būs konkrētā rezolūcija, par kādiem jautājumiem, tad mēs balsosim. Protams, cilvēktiesību pārkāpumi, nevar nekādā veidā tikt. Vai ir kaut viens fakts, ka mēs būtu atbalstījuši cilvēktiesību pārkāpumu? Jebkurā formā. Draglijas kundze. Ir kaut viens fakts. Ja jūs tas ir jūsu iedoma. Ja jūs mūs sadzirdētu, okay, mēs runājam, Draglijas kundze, atkal un atkal par ekonomisko sadarbību. Mēs runājam par ekonomisko sadarbību, par investīciju piesaisti, par gudru sadarbību, par tādu, kā minēts tika Francijas piemērs, ja. Kādēļ mēs nevaram būt gudrāki un sadarboties jautājumos, kas lai mums attīstītu eksportu uz Ķīnu. Kādēļ kaut daļa ir nepareizi? Iedomājamies jūsu vēlētāju, kurš šobrīd skatās šo pārraidi un grib uzzināt, kā jūs balsosiet, pieņemsim, ja Eiropas parlamentā uz balsojumu būs izlikta rezolūcija, kur teiksim, tiks lūgts nosodīt uiguru genocīdu Ķīnā, ko par genocīdu ir nosaukusi Trumpa administrācija. Kā jūs balsosiet? Pārvaipēt? Balsosiet tieši tā kā Trumps. Visos jautājumos mēs Latvija pirmajā vietā. Viss. Mēs konsultēsimies ar Francijas kolēģiem, Vācijas kolēģiem. Kā jūs balsosiet? Mēs balsosim atbilstoši Latvijas interesēm. Es varu pateikt to. Ja šodien notiek cilvēktiesību pārkāpumu, mēs tos nosodam. Tāpat kā mēs nosodam to, ka Krievija ir iebrukusi Ukrainā. Ja mēs visos balsojumos Saeimā esam atbalstījuši Ukrainu un tā tālāk. Bet no otras puses nevar visas Latvijas problēmas aizslēpt aiz Ukrainas karoga, aiz Ķīnas karoga. Mums ir jāsadarbojas ar Ķīnu, ar Ameriku, ar visiem. Un šodien laikā, kad mēs 300 tūkstoši cilvēki ir aizmukuši no valsts, ja kādam nepatika vārds deportācija, viņi paši tika piespiesti aizbraukt, tāpēc, ka viņi šeit negrib dzīvot, viņi negrib atgriezties. Mēs tūlīt saņemsim pretenzijas no kolēģiem RTV, jo tur mūsu etra laiks tur beidzies un mums jāatvadās no kolēģiem. Mēs sadarbosimies ar Ķīnu, tāpat kā citām valstīm, mēs apstiprinu jums. Nu, ļaujiet man atvadīties no RTV. Paldies RTV skatītājiem, turpmāko diskusijas daļu jūs varat Delfi TV arhīvā noskatīties. Ja Eiropas parlamentā būs rezolūcija par nosodījumu cilvēktiesību pārkāpumiem Ķīnā, jā vai nē? Ļaujot... Kuru daļu jūs nedzirdējāt, taču atbildēt? Jā, jūs atbildējāt, jā. Okay. Nu, jūs nosodīsim. Jūs īsti neteicāt, jā. Kurā brīdī es neteicāt? Pateicu, ka ir jāsadala. Labi. Acim redzot, tiks sadalīta ekonomiskā sadaļa ar cilvēktiesību pārkāpumiem, protams. Jā, Eiropas parlamentā. Kā mēs varam atbalstīt cilvēktiesību pārkāpumus? Jā, Eiropas parlamentā būs jābalso par priekšlikumu, kas jau šobrīd tiek apspriests. Tā ir ideja padziļināt pārbaudes un iedot Eiropas komisijai lielāku ietekmi investīciju piesaistē. Laist iekšā investīcijas vai nelaist. Un ja Ķīnas investīcijas šādā veidā varētu tikt samazināts, jūs balsosiet jā vai nē? Ziniet, par to, ka samazināt nulles investīcijas Latvijā uz nulli, ir kaut kāda cita nulle vēl. Iesardzība lielāka. Ir viens triljons apgrozījums, un tagad kāds saka, pieņemsim lēmumu, ka Latvija nedrīkst sadarboties ar Ķīnu, triljons paliek. Tad izdaram tā, aizliedzam sadarbību ar Ķīnu pilnībā, jūs zināt, ka tas tā nenotiks, un tad sākam no nulles. Tā problēma ir tāda, mēs esam visnabadzīgākā Eiropas valsts praktiski, nu labi, tur Rumānija kādos jautājumos varbūt ir nabadzīgāk vai Bulgārija, bet sāk tagad stāstīt, vai mēs esam pirmie vai pirmspēdējie šajā.
Es ļoti atvainojos, man jānotstē skatītāji, kas raksta mums slaido.com vietnē. Un te ir sekojuši jautājums. Šlesarkungs, vai ir kaut kas, kas jums Latvijā patīk un šķiet izdevies? Jā, man patīk Latvija. Man šeit ir ģimene, es gribu šeit dzīvot, bet es negribu, lai Latvija būtu visnabadzīgākā Eiropas valsts. Un tas, kas man reāli, kas saka, ļoti nepatīk, tas, ka valstī ir pietiekoši daudz idioti, kas reāli nepieņem lēmumus, neattīsta valsts ekonomiku, kuri domā tikai pieņem lēmumus, lai cilvēki braukt no šīs valsts. Un vienreiz skaidri ir jāpasaka, arī Eiropā ir jābūt vismaz vienam vai diviem cilvēkiem, kas aizstāvēs Latvijas intereses. Slešarkungs, izņemot jūsu ģimeni, viena vēl kāda laba lieta Latvijā? Latvija ir vislabākā pasaulē, valsts viskaistākā, vistīrākā, bet problēma ir tāda, ekonomikā mēs esam pēdējā vietā, un es ceru, ka Latvija var attīstīties un būt veiksmīgāka. Vienotības advokāti aizstāvot vienotību, arī esat pielikusi savu roku, lai Latvija būtu nabadzīgāka. Tas ir Kariņa valdības pēdējo 5 gadu rezultāts. Kristapankuļs, spriežot? Kapitālis remonts, Covid, karš, viss tas tika samuļļāts, cik nu vien var. Un tā rezultātā mēs esam atpalikuši totāli. Punkts. Kristapankungs, es jūs aicinu noskatīties Delfi TV arhīvu, tostarp manus raidījumus ar Orliana kunga dalību, ar citu vienotības kritiķu dalību. Veids kā Krišanis Kariņš šajā studijā tika izstāvjās. Noskatieties, un tad mēs varam par to parunāt. Drusku sāk kaut kas mainīties vienos labo puse. Arī Olga ticība sāk zust vienotību. Laikam saprot, ka nauda vairs Delfī nebūs. No nodokļa maksātāja naudas, starp citu. No mēdija atbalsta fonda. Es mēģināšu atgriezties pie viens pēdējais jautājums par Ķīnu, un tas ir jautājums Šlesarkungam. Mēs redzējām, kas brauc kopā delegācijā. Brauc arī jūsu ģimenes biznes, un ne tikai jūs citur teicāt, ka tas ir jūsu dēla tikai biznes, bet nu, īstenībā jūs tur arī bijat daļās diezgan nesen. Jūs vēl 19. Gadā intervijā ar Baltika teicāt, ka jums ir lieli plāni attiecību uz Ķīnu jūsu ostas biznesam. Tad tikāt Saeimā un iestājāties Ķīnas sadarbības grupā. Tad ļoti ātri piekritāt šis braucienam. Tad tajā braucienā tad braucu jūsu biznesu. Nu, jautājums, vai šis viss netika organizēts, lai tas labums ir nevis Latvijai, bet jums? Varbūt tas sāksim ar to, ka bija divas delegācijas. Ja? Jūs visu laiku mēģināt kaut ko jaukt kopā. Bija Saeimas deputātu grupa, kuru es vadīju kā grupas vadītājs, un bija Tirdzniecības rūpniecības kameras organizēt delegāciju, kur katrs dalībnieks, kas brauca šajā delegācijā, samaksāja LTRK naudu. Ja? Tas notika vienā laikā, bet vienlaicīgi viņiem bija sava programma, mums bija sava programma. Uz jautājumu, vai es uzskatu, ka ir jāsadarbojas? Jā, arī ar manu ģimeni saistītie uzņēmumi var nodarboties ar biznesu jebkurā pasaules valstī. Tas ir pilnīgi atklāti saprotami un beidziet vienreiz tiražēt to, ka pasarga Dievs, ja, kāds domā pa Latvijas interesēm. Ja. Es atklāti arī saku, jo vairāk biznesa būs ar dažādām pasaules valstīm, jo labāk. Bet nodalam divas lietas. Mēs, kā opozīcijas deputāti, mēs neslēdzam ne līgumus, mēs neietekmējam biznesu. Biznesam ir sava programma, mums ir sava. Mums, kā politiķiem, svarīgi ir nodefinēt un tuvināt attiecības starp valstīm, lai šī sadraudzība būtu. Un tas, ko es centos darīt, skaidri pateikt arī Ķīnas pusē, ka Latvija un Ķīna var sadarboties ļoti daudzās jomās, bet biznes, kas saka, tā ir atsevišķa lieta. Mēs nebijām biznesa delegācijā. Bez jums viņi nebūtu braukuši. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka starp citu biznesa delegācija, kas ieradās Ķīnā un satikās ar mūsu vēstniecību, ziniet, ko vēstniece, kura gaida pārapstiprinājumu uz jaunu valsts, teica, a, ko jūs vispār esat ieradušies? A, priekš kam jūs esat ieradušies? Tad, kad mēs bijām uz biznesa fórumu, kas bija, kas saka, Latvijas biznesa fórums, kurā piedalījās Ķīnas puse, vēstniecība nemaz neieradās. Tā kā es teikšu tā, tas, kas notiek mūsu ārlietu resorā, tur ir vajadzīgs lielas izmaiņas, jo kāpēc mums ir vajadzīga vēstniecība, kas saka, ka mums nav jāsadarbojas ar Ķīnu vai vēl kādu valsti? Nu, tur arī ir kur oponēt. Nu, kā uzņēmēji pateica, ka viņiem vēstniece pateica, ka ko jūs atbraucāt, priekš kam? Lai gan mums ir miljārdi apgrozījums ar Ķīnu. Mēs ar jums tikko vienojāmies, ka es jums ļauju atbildēt, un jūs man ļaujiet uzdot jautājumu. Tas pagaidām vēl nav sanācis.
No lielajiem tirdzniecības partneriem Latvijai es gribu pāriet strauju mainīt temu pie politiskajiem partneriem jūsu partijai, jo, kad mēs tikamies šajā studijā pirms 2,5 gadiem, pirms saimes vēlēšanām, tad sēdējāt jūs, un tad otrā puse bija Burva kungs no Gods kalpot Rīgai. Viņš arī tika ievēlēts, bet frakciju pameta un skaidroja to, ka viņam nav pieņemama LPV sadarbība ar stabilitātei, viņš to nosauca par jaunu PCTV. Vēl, un teica, ka šādā sadarbībā Latvija pirmajā vietā upura ētiskus principus, reputāciju un pat dzimteni Latviju. Un te ir jautājums, vai jums šajā laikā, šajā sadarbības laikā Rosļakovu netraucēja tas, ka viņš visu divu gadu laikā nav nosodījies Krievijas agresiju pret Ukrainu? Varbūt tās paburovis. Lūdzu, ļaujiet pabeigt. Paldies. Rosļakovs nav nosodījies Krievijas iebrukumu Ukrainā. Viņš arī vakar šajā studijā sežot ļoti skaidri izvairījās no atbildes uz šo jautājumu, ļaujot saviem vēlētājiem saprast, ka viņš neieņem skaidru pozīciju. Jautājums, vai jums pirmais šāda sadarbība netraucēja? Jā, ņemot vērā, ka jūs nocitējāt par Burovu. Jūs bloku izveidot kopā ar stabilitāti. Pagaidiet, par Burovu, jā. Pirmais tas, kas notikās, Burovs pārdevās par amatiem. Viņš saņēma amatu, piemaksu savai algai, automašīnu, jā. Viņš vienkārši pārdevās, jā. Viņš pārdeva savu balsi valdošajiem, jā. Tā kā nevajag, kas saka, Burovu citēt šeit kā tādu cilvēku, kurš tagad kaut ko vēl vērtē, jā. Viņš pārdevās, lai sēž klusu. Tas ir punkts viens. Jā. Par Rosļakovu mēs sadarbojāmies kopīgajā akcijā, kas bija saistīts par saimes atlešanu, mēs bijām pret Levita pārvēlēšanu, un es aicināju visas opozīcijas partijas nākt un piedalīties, un vienīgais, kas atsaucās, bija Rosļakovs. Un tieši tāpēc cilvēki ieraudzīja, ka mēs bijām uz vienas tribīnas, bet mērķis, par ko mēs vienojamies, bija Levita nepārvēlēšana, un starp citu mums tas izdevās, un saimes atlešana, kurā, diemžēl, mēs nesavācām balsu. Mēs esam dažādas partijas, tieši tāpēc Rosļakovam ir sava partija, mums ir sava partija, un mēs vienmēr visos balsojumos esam Ukrainas pusē bijuši, mēs esam nosūdījuši Krieviju, diemžēl Rosļakovam, kas saka, viedoklis šajā jautājumā cits, bet nevajag runāt, nav bloka, ir bijusi sadarbība atsevišķos jautājumos, protestos, kurā mēs piedalījāmies, jo pārējās opozīcijas partijas negribēja protestēt pret varu. Šlesarkungs, jūs to Rosļakova pozīcijas neieņemšanu saucat par citu viedokli. Jautājums ir, vai tas tiešām ir tikai cits viedoklis, vai tas ir pilnīgi pretvalstiska darbība? Es negribētu runāt kā prokurors, bet es uzskatu, ka tā ir kļūda, ja, to, ko Rosļakovs ir skaidri jāpasaka, jo mums, piemēram, partijā bija viens no programmas punktiem rakstīts līdz vēlēšanām sadarboties ar Krieviju pēc Somijas modeļa. Tad mēs esam kaimiņu valsts, bet ekonomiskajā jomā sadarbojamies. Bet 22. Februārī, tad, kad sākās karš, mēs ļoti skaidri arī pieņēmām lēmumu nosodīt Krievijas iebrukumu un uzsākt to karu. Un tieši tāpēc, kā jau jūs parādījāt, mums nācās izslēgt no partijas vairākus cilvēkus, tā skaitā arī Julija Stepanenko, kura vienkārši atteicās nosodīt Krievijas iebrukumu Ukrainā. Bet kāpēc jūs ar Rosļakovu, kurš nenosoda, varat sadarboties, bet Stepanenko un Švecovu, kuras nenosoda Krieviju, tad jūs izslēdzāt. Ziniet, kāpēc tāda atšķirīga attieksme? Opozīcijā, paskatieties, mēs šat tad balso, kas saka, viena partija kopā ar pozīciju un tad ar opozīciju kopā, mēs katru jautājumu sadalām, ja mums nav tāda sadarbība kopīgā, bet es varu pateikt to, uzdodiet jautājums, kā mēs esam balsojuši saimā, es atskaitīšos pa katru balsojumu. Ir bijuši jautājumi, kuros mēs neesam balsojuši, jo mēs nebijām ne pret, es parasti neatturos. Šajā sasaukumā es neesmu uz piedas pogu atturās, jo tā ir nepareiza poga. Tad, ja Stepanenko partija būtu saimā, tad jūs ar viņiem varētu sadarboties? Es teikšu tā, ka labi, ka viņi nav saimā, un es domāju, ka viņi nebūs saimā, jo, lai saprastu, kā notika šī izslēgšana vienkārši. Mums bija sasaukta paplašinātā valdes sēde, kurā bija vairāki desmiti cilvēki sanākuši, un bija jāizrunā jautājums, kāda ir Latvijas partijas Latvija pirmajā vietā pozīcija par Krievijas iebrukumu. Un visi kā viens partijas biedri pateica, ka mēs nosodam, un Jūlija piecēlās kājās, aizgāja un pazuda vienkārši. Ja? Un tad sakam, ko darīt? Viņa tā arī mums viņa neatbildē. Un gala rezultātā es teicu, un kā mēs rīkojamies, ja? Jo skaidrs, ka viņa vienkārši piecēlās un aizgāja no šīs sēdes, kurā bija
vairāk desmiti cilvēki, kuri vienoti pateic pozīciju, un mēs pieņēmām lēmumu viņu un arī Švecovas kundzi izslēgt. Tas bija dažas dienas pēc kara sākuma. Tieši tā. Vēlties man komentāru. Lūdzu. Uzreiz, tanī dienā, tanī rītā, kad Krievija iebruka Ukrainā, mums tāds partijas čats bija paplašinātās valdes. Šleserkungs uzreiz nosodīja karu un es uzstāju, ka tas ir jādara valdē. Ņemot vairāk, ka valdes priekšsēdētājs tanī brīdī bija Stepaņenko kundze, bez viņas, protams, nekas nevarēja notikt. Un mūsu partijas cilvēki bija situācijas ķilnieki. Līdz brīdim, kamēr tika sasaukta šī te paplašinātā valdes sēde, kur Jūlija Kainārs jau izstāstīja, šo sēdi pameta nenosodot šo te karu. Nu, Paņen kundze bija pagājušajā piekdienu šajā studijā, un viņai bija sava versija par notikušo. Mēs varam īsti noklausīties. Ainārs Šlesers, viņam šis te nosodījums un šī te publiskā retorika ir vajadzīga tikai tāpēc, ka viņš bija nobijies no tā, ka viņa partneris Mazepins, kurš bija Putina aģents un Kremļa, tātad šis te oligarhs, būtu bijis tātad pakļauts sankcijām kopā ar viņu. Viņa nosodījums palīdzēja Šleseram attiecīgi tirgot tālāk virzīt mangānu rūdu un nodrošināt kara, nu teiksim, atbalstu. Un tādi cilvēki, kuri nosoda, nopērk sev šo te indulģenci, bet turpina finansēt un saņemt atlīdzību. Es teikšu tā, ka šajā jautājumā Jūlija varēja paklusēt, jo es arī noskatījos šo interviju, jo man liekas, 10 reizes viņai prasīja viedokli, nosodat vai nenosodat Krievijas iebrukumu Ukrainā. Un viņa tā arī nenosodīja, pasakot abas puses vainīgas un tā tālāk. Jā, un, diemžēl, šeit viedokļi mums atšķirās. Un kā es vēlreiz saku, jā, situācija līdz karam, līdz 22. februāriem bija pavisam savādāka. Un tas, ko es varu pateikt, jā, ar manu ģimeni saistītais uzņēmums ir saistīts ar transporta biznesu. Strādā Rīgas ostā, pārkrauj visdažādākās kravas. Varu pateikt, uzreiz, jā, neviena sankcionēta krava caur mūsu termināli nav gājusi. Neviena. Jā, tās kravas, kuras ir iekļautas sankciju listē, netika pārkrautas. Ir jāsaprot to, ka visas kravas Latvijā pārvadā Latvijas dzelzceļš, jo sliedas pieder Latvijas dzelzceļam. Līdz ar to runāt par vienu kravu vai otru, kuru kaut kad iekļaus, jā, to var darīt, kas saka, mani oponenti, bet situācija tāda, jā. Neviena sankcionēta krava netika pārkrauta, bet tas, kad mans ģimenes uzņēmums ir saistīts ar darbu Rīgas brīvostā, to es varu apliecināt, ja, nu, ja politiķi pieņems lēmumu aizvērt ostas, ja tas būs likums, tad ostas tiks aizvērts, bet es uzskatu, ka ostas, kas ir bijušas vairākus simtus gadus šeit un strādāja un nodrošināja biznesu daudzās Latvijas pilsētās, viņām jāturpina darboties, jo ostas jau nav tikai tās vietas, kur kuģi pienāk, tur ir dzelzceļš un tā tālāk. Šlesikungs, neviens jūs neapvaino tajā, ka jūs pārvadājat sankcionētas preces, tad jūs runājat ne ar mani, bet iestādēs. Bet cits jautājums ir, vai jūs pelnat, vai jūsu ģimene pelna no sadarbības ar Krieviju. Un mēs redzam, piemēram, pavisam oficiāli Rīgas ogļu termināls teica, ka, teiksim, pārvadējot mangānu rūdu uz Krieviju, krītās tas apjoms, bet pērn tā bijusi ceturtā daļa no šī uzņēmuma kravām. Jā, un tā ir mangāna rūda, ko jūs vedāt, ko jūsu ģimenes uzņēmums veda uz Krieviju. Paklausieties, zināt, bija tāds uzņēmējs Ģiripaska un Rusals. Tad, kad Rusalu iekļāva sankcijās Vācijas tā laika kanclere Merkele, lidoja uz Ameriku runāt par to, lai izņemtu šo uzņēmumu no sankcionētā uzņēmuma listas, tikai tāpēc, ka šis uzņēmums alumīniju piegādāja lielā apmērā Vācijas autoindustrijai. Tagad es gribu pateikt to. Mans ģimenes uzņēmums, ja nesadarbojās ar Krievijas uzņēmumiem, pērkot un pārdodot kaut kādas Krievijas preces, mēs, kā ostas stividoru uzņēmums, pārkraujam tikai, ja? Un es varu pateikt vairāk, ziniet, bet jūs pārkraujat to, kas brauc uz Krieviju. Kas pērk tos konkrētos produktus, preces un ļoti bieži. Lielākie pircēji ir amerikāņi, tāpat tās kā par graudiem. Ko te jūs gribat, lai mēs atsakāmies sadarboties ar amerikāņiem, kuri iegādājušies preces Krievijā, joprojām apskatīties, cik daudz kravas iet uz Amerikas Savienotām valstīm, uz Eiropu. Mēs esam ķilnieki.
Mēs esam vienkārši ostā uzņēmēji, kuri pārkrauj tās kravas, kuras drīkst pārkraut. Bet ko jūs piedāvājat? Aizvērciet ostas, desmitiem tūkstošu cilvēku izmest ārā uz ielas, pateikt, lai viņi brauc uz Īriju, Angliju. Nu, pasakiet. Tas, ko jums Latvijas tauta piedāvā, neparkraut mangāna rūdu, no kuras ieroķis? Jūs vienotības viedokļa tauta. Jūs neesiet nekāda tauta, jūs konkrēti. Jā. Jā. Par mani nobalsoja. Nerunājiet tautas vārdā. Par mani nobalsoja. Par jums neviens nav balsojis nekad. Par mani nobalsoja 16,6 tūkstoši cilvēki personīgi Rīgā iepriekšējās vēlēšanās. Es biju ceturtais populārākais politiķis. Ļaujiet lūdzu man personīgi atskaitīties maniem vēlētājiem, nevis vienotības vēlētājiem vai kādas citas partijas. Es rūpēšos par savu vēlētāju un tās tautas kungi, daļu, kas mani atbalsta. Kungi, man ir divi priekšlikumi. Pirmais priekšlikums šajā studijā nepacelt balsi, jo tas ir tas, ko jūs darat. Tas ir labs paņēmiens politiķiem mēģināt vienkārši pārkliegt žurnālistu, ja tīpaši sievietes žurnālistu, kurai balsi nav tik skaļa. Paņēmiens diezgan efektīvs, bet acīm redzams. Mēs atbildam vēlētājiem uz jautājumu. Jūs uzdodat jautājumus, bet šī jau ir tiešraide. Jā, šī jau ir tiešraide, tā kā nevajag teikt, kurš ir tauta un kurš nav tauta. Jūs to pašu turpiniet darīt. Bet, un runājot par mangānu rūdu, nu, nav tā, ka es esmu vienīgais cilvēks Latvijā, kas uzdošu šo jautājumu. Paklausieties, tad, kad te daži skraidīja, teica, ka tūlītās mēs bloķēsim ceļus visu pārējais. Ziniet, kāpēc nenotiek? Tāpēc, ka uzzināja, ka šo rūdu pērk amerikāņi. Amerikāņu uzņēmumi ir tie, kas gan graudi, gan rūda un tā tālāk. Mēs nepērkam. Latvijas uzņēmumi tikai pārkrauj. Tad, kad amerikāņi atteiksies no tā visa, tad, kad Eiropa pieņems lēmumu, es vēlreiz saku, ja, ar manu ģimeni saistītais uzņēmums nav pārkarāvis nevienu sankcionētu kravu. Mēs esam atteikušies no visa, bet ostām ir jādzīvo. Neviens jums neparmēt sankcionēt kravu pār kaut kādu sadarbību ar tām. Tas, ko mēs sākam, ka pārkraušana ir arī līdzdalība šajā procesā. Ziniet, tad pārmetiet lūdzu Vācijai, Francijai, Amerikai, visiem pārējiem. Latvija ir pats mazākais spēlētājs. Un par to mangāna rūdu es pateikšu tā, ka mūsu termināls pārkrāva tikai 10% no tā apjoma, tad, kad to drīkstēja darīt. Ja? 10% lielākie krāvēji bija cita termināli. Kāpēc jūs viņus neaicinat? Tāpēc, ka man uzvārds ir Šlesers. Apriekš, kam jums kaut kādi Kalniņi, Bērziņi, Ivanovi? Viņi jūs neinteresē. Viņi nekandidē uz Eiropas parlamentu viens. Otrs, ja jūs izlasīsiet, piemēram, tas pašas Rebaltika rakstu par uzņēmējiem, kas sadarbojas ar Krieviju, jūs redzēsiet, ka tur mēģināts uzdot jautājumus absolūti visiem. Bet tagad mēs pāriesim pie jautājuma par programmu Eiropas parlamenta vēlēšanām. Ja mēs runājam par programmu, tad jūs rakstat un pietroties pie tās pašas Krievijas, tas, kas pie jums ir rakstīts, uzskatam, ka par Eiropas drošības garantiju ir jākļūst Latvijas labklājībai. Vai to var interpretēt un saprast, ka Eiropas līmenī drošībā var neieguldīt? Drošībā, ja mēs runājam par ieročiem, ja mēs runājam par ieroču ražošanu, par robežu aizsardzību un tā tālāk. Pareizi interpretējam, nepareizi? Pilnīgi nepareizi interpretēju. Pilnīgi nepareizi. Vārdu sakot, Somijas valsts militārais budžets ir 6 miljardi. Latvijas, Lietuvas, Igaunijas kopā apmēram 3 miljardi. Respektīvi, 3 Baltijas valsts ir nabadzīgākas nekā viena pati Somija divas reizes. Kāda ir mūsu ideja? Kristapalūks, es ļoti atvainojos, ka es jūs pārtraucu. Es tikai gribu vienkārši pāris skaitļus precizēt. Jūs neglūži pareizi sakat. Visu trīs Baltijas valstu aizsardzības budžets ir gandrīz 5 miljārdi, un Somijas ir 6,2. Tā starpība nav tik liela, kā jūs sakat. Latvijas ir 1,12. Latvijas ir 1,12, Somijas ir gandrīz 6. Nu, tad te ir tā starpība. Jā. Ko es ar to gribu, ir lielāka. Ko es ar to gribu pateikt? Es ar to gribu pateikt tikai to, ka mēs vieni paši ar savu aizsardzību nepavilksim. Es satiku Rajevu mūsu frakcijā bienāc. Es saku, paklausies, ja mums būs tagad uzbrukums tāds, kā bija Irānai uz Izraēlu. Nu, tur kaut kāds 400 droni un raķets. Cik mēs notrieksim? Rajevs pateica, zini, godīgs, ko pateikšu tev atklāt. Nevienu. Kas mums ir vajadzīgs? Mums vajadzīga ir nauda no Eiropas Savienības. Tā nauda, kas tika miljardi gāsti klimatā, viņi tagad jāpārorientē uz aizsardzību. Somijai, Zviedrijai, Baltijai. Mums vajag naudu pretgaisa aizsardzībai, droniem un visam pārējiem. Nu, Raiva, un par to es tur cīnīšos, ja man tur ievēlēs.
Raiva kungam nav pielaidas valsts noslēpumam, tāpēc es neesmu pārliecināts, cik droši viņš ir informēts par Latvijas aizsardzības spējām. Tā, ko tā viņus televīzija aicina katru nedēļu, ja viņš neko nezinu? Tas ir jautājums tiem, kas viņu aicina. Hmm. Bet atgriežoties pie mani jautājuma, ja, piemēram, Eiropas Savienībai būs jālemj par palīdzības sniegšanu Ukrainai, gan humano, gan arī militāro, jūs atbalstīsiet? Kāpēc labi es neatbalstu? Nu, mēs esam arī Latvijas parlamentā vienmēr atbalstījuši visu palīdzību, kas saistīta ar Ukrainu. Bet šeit es gribētu varbūt iemest akmeni dārziņā par to, ka Ukrainai būtu jāsāk nopietni nu, tik galā ar jautājumiem, kas saistīta ar korupciju Ukrainas galā. Es ceru, ka arī pie šiem jautājumiem Eiropa kaut kādā veidā agri vai vēlu, teiksim, vērsīs vairāk Ukrainas valdības uzmanību uz tām bažām, kas ir izskanējuši. Jums šķiet, ka ja Ukraina neveltīs tas pūles jūsu ieskatā pietiekoši, tad nav jāatbalsta viņa arī ieročiem? Nē, viennozīmīgi ir jāatbalsta, bet ir arī jāskatās, kurš šie līdzekļi aiziet. Kāpēc jums šķiet, ka viņi to nedara? Mēs jau redzam, ka ir aizturēšanas, ir atklāšanas. Es domāju, ka ir jādara vairāk. Un arī es domāju, ka ne tikai es tā domāju. Jūs varat konkrētus kriterijus nosaukt, kas ir tas, ko viņš šobrīd nedara, kas viņiem būtu jādara? Nē, konkrēts es uzreiz nevarēšu nosaukt konkrēts, jo es neesmu padziļināti iekšā šajā tēmā. Ja. Nu, bet, jo savādāk izklausās, ka jūs aizņematies argumentu, kas skan, piemēram, no Donalda Trumpa puses, kur un Republikāņu partijas viena no atzariem, kur tiek pateikts, ka tur ir korupcija, nepalīdzēsim viņiem. Es nevienā brīdī neteicu, ka mums nav jāpalīdz, bet mums ir. Bet tad konkrēti? Pasakiet konkrēti. Kas Ukrainai būtu jādara? Konkrēti? Jā, tas konkrēti. Ir konkrēti. Ukrainas varas iestādēm viņiem jāpieņem lēmumu, kas ir jādara. Kādi? Jā. Nu, kā nocina, tā ir viņa kompetence. Ja mums ir, bažas par to, kur paliek šie līdzekļi. Bet jūs tad, kā potenciāli Eiropas parlamenta deputāti uzliekat šo kritēriju Ukrainai, lai viņi cīnās ar korupciju. Bet kritēriju precizēt jūs nevarat. Kā tad jūs tālāk vērtēsiet, vai viņi to ir izdarījuši vai nē? Ja jūs klausaties tas, kas notiek medijos, jā, tur ir gan tāds Gordons, gan Aristovičs, gan daudz citi, kas pēdējos divus gadus ir informējuši ne tikai Ukrainas tautu, bet visu pasauli par to, kas notiek. Un mēs redzam, kā ir mainījušies arī viņu viedokļi, bet viena lieta, kurā viņi visi vienoti, ka Ukrainā ir liela korupcija, kurā arī viņi zog tie iepirkumi skandalozē, kur pārtikas preces iepirka lielā vairumā, kas ir dārgāk nekā veikalā var nopirkt. Tas viss ir pieejams oficiāli, bet ir cita lieta. Jā. Mums arī bija 220 miljonu skandāls, jā. Un tad, kad mēs pateicām, ka pie mums ir korupcija, noslēgs tāds un tāds līgums, kaut kā klusi viss izbeidzās. Kur tad ir vainīgie, kur ir apcietinātie, kādam gribās zem NATO karoga to visu paslēpt. Bet vēlreiz, mēs Ukrainu atbalstīsim, tas ir punkts viens. Jūs neatbildat uz jautājumu. Mēs atbildam. Jūs solījāt, kāpēc jūs sākat runāt šobrīd, jūs solījāt Liepiņas kundzei palīdzēt ar konkrētiem kritērijiem, kas Ukrainai viņas ieskatā. Nē, bet šie konkrētie jautājumi, ja naudu, ko piešķira, viņi izzog. Konkrēti, jā. Ukraina izzog. Jā, jā. Konkrētie soļi ir jāveic Ukrainas valdībai, nevis mums. Tā viņiem jātaisa šīs reformas, viņiem jāmaina cilvēki. Kuri cilvēki jāmaina, kuras reformas, kā jūs vērtēsiet, vai viņi ir izdarījuši to, ko jūs šobrīd, kā uz Eiropas parlamentu kandidējuši partija, kurai būs jālem vai piešķirt pat Grakļās kundze, ja Ukrainai, kurai Latvija tik ļoti palīdz, ja Ukrainas, piemēram, es nezinu, Rādas pārstāviem, vadošajām amatpersonām, ja viņi sadzirdēs šīs te Latvijas, arī es esmu vēlēta persona, un mani vēlētāji bažījās par to informāciju, kas izskan par korupciju Ukrainā. Ja viņi sadzirdēs mūsu bažas, tad acīm redzot, viņi atradīs veidu, kā mūsu bažas kliedēt. Bet viņi nezina, kā kliedēt jūs bažas, jūs neuzstādāt kritērijus, bet mēs runājam par citu jautājumu. Piemēram, Igaunijas premjera Kaja Kallas piedāvā emitēt eiro obligācijas, lai ar tām varētu finansēt un mudināt vairāk ražot ieročus tieši Eiropas uzņēmumiem. Jautājums par šo. Šādu lēmumu Eiropas parlamentam būtu jābalso. Tas ir arī Eiropas parlamenta kompetence, piemēram, nu, tas ietekmēs budžetu kopīgo. Jūs balsot par šādu ideju? Jā, bet ir viena lieta, piedodiet. Mums ir skaidri jānodefinē, kad Latvijas
situācija krietni atšķirīgāka, piemēram, no Spānijas, Portugāles vai piemēram, tas pats Čehijas. Jā. Mēs esam frontes pierobežā, mums ir kopīgā robeža ar Baltkrieviju, ar Krieviju, kura šodien karo ar Ukrainu, jeb Ukrainā. Ko es ar to gribu pateikt? Jā? Mums ir skaidri jāpasaka, mums vajag amerikāņu karaspēka pārstāvniecību. Tas ir labi, ka te kanādieši, zviedri būs dāņi un daudz citi. Jā. Mēs gribētu, lai arī amerikāņi ar saviem karavīriem būtu šeit pārstāvēti un, protams, arī ieguldītu militārā rūpniecībā, lai mēs varētu aizsargāt šo frontes līniju, jo NATO ir jāizdara viss, lai Krievija nekad neuzbruktu šeit. Nevis sēdēsim, gaidīsim, kad viņi iebruks un kad daži saka, nu tad divas nedēļas Latvija aizstāvēsies vai Baltijas valsts un tad mēs nāksim palīgā. Tagad tas sāk mainīties narratīvs. Bet tas bija iepriekš ir izskanējis. Tas ir izskanējis. To teica amerikāņu ģenerāls, ka jau, tieši to, jā. Jā, jā. Un es pati esmu intervējis NATO militārās komitejas vadītāju par šo jautājumu. Viņš komentē, ka šis amerikāņu ģenerāls jau sen nav iekšā NATO struktūrās un nezina, kādi plāni tur ir. Nu, varbūt bet tas ir, virzamies... tā ir laba ziņa, bet tas, ka tas ir izskanējis un tas radīja bažas daudziem, kas aizbrauca no Latvijas tikai tāpēc, ka viņi saprot, ka NATO mūs neaizstāvies. Es ceru, ka tā tas nav, ka tomēr NATO armijas pārstāvniecība šeit ir nozīmīga, bet mēs gribētu piesaistīt naudu tam pašam Rail Baltikam, pasakot, ka ja šis projekts ir svarīgs arī militārām vajadzībām, mums vajadzīgas ir investīcijas. Izrunājam, visi grib piesaistīt Rail Baltika projektam naudu. Es esmu pārliecināts, ka tur... Kāpēc arī to nav izdarījuši pēdējo 5 gadu laikā? Ejam tālāk. Jūsu programmā daudz jūs kritizējāt klimata mērķus Eiropas Savienības, un man uzmanību pievērs viens citāts no Krištapāna kunga intervijas Letai. Un es citēšu. Klimats ir mainījis vairāku simtu gadu laikā 8 reizes. Šādas svārstības nerada cilvēks, tās rada kosmos. Tad man ir jautājums, vai tā ir tikai Krištapāna kunga pozīcija, vai tā ir partijas saraksta pozīcija, kas iet pretrunā ar ANO, ar NASA, ar Eiropas Savienību, ar visas pasaules zinātniekiem. Zināt, muļķības, 1600 zinātnieki, 100 Nobeļpremijas laureāti parakstījuši šādu dokumentu, kurā viņi saka, ka kosmos izmaina klimatu, nevis cilvēks. Es esmu mazākumā, bet es piederu pie šī viedokļa, un es viņu nemainīšu. Bet tas jūsu viedokli mēs sapratām, tas ir antizinātnisks, bet jautājums, vai to uzskata visa partija? Vai Šlesera kungs piekrīt? Šodien Latvija ir viena no zaļākajām valstīm. Viena no zaļākajām, vairāk nekā pusa teritorijas ir pārklāta ar mežiem, plus vēl visi lauksaimniecības zemes un tā tālāk. Jā. Kāpēc, piemēram, Nīderlanda pēc teritorijas tikpat liela kā Latvija, tur dzīvo 18 miljoni cilvēki, reāli 10 reizi vairāk, un viņiem meži praktiski nav. Ja? Un šajā gadījumā, ja mēs runājam par zaļo politiku, tad šajā gadījumā mēs esam 10 reizi zaļāki nekā Nīderlanda šodien, ja mēs tā salīdzinām, līdz ar to tā vienotā mēraukla visām valstīm nedarīja. Mums ir Hesse un tā tālāk. Šodien lielākā problēma, ziniet, kur, ja? Mums ir viena no dārgākām elektroenerģijām. Mūsu uzņēmēji nevar samaksāt tās cenas, kas viņiem tiek piestādītas, un tāpēc daudzas ražotnes netiek atvērtas šeit. Mums ir jāsabalansē aizsargāsim mežus, bet domāsim par ekonomiku. Nepieņemsim likumus un lēmumus, kas iznīcinās Latvijas ekonomiku. Atgriežamies pie mana jautājuma. Vai jūs personīgi piekritat Krištapāna kungam par to, ka klimata krīze nav cilvēka darbības izraisīta? Es piekrītu tam, ka Latvija ir viszaļākā zeme, un mums jādomā šodien vairāk par ekonomiku, nevis jāmēģina padarīt Latviju vēl zaļāku, jo mēs izmirstam. Katru gadu izmirst tik daudz cilvēku. Parunāsim konkrēto Eiropas likumdošanu. 2030. Gads ir utopija sasniegt klimata neutralitāti. Tā ir utopija. Pa to visi jau runā. Jā, jau runā, ka jāpārbīda, un beigās tas viss beigsies ne ar ko. Mēs nevaram aizvērt lauksaimniecībā tūkstošiem darbvietas un mežrūpniecībā. Tas ir absurds. Absurds. Un tas nenotiks. Sakiet, lūdzu, vai diskusijas vešanas pieklājība ir konservatīvas vērtības?
Varbūt mēs varētu vienoties par to, ka nu, jūs nekliedzat un atļaujat es man oponēt. Es te nosēdēju stundu, cik pat kā netika pirmā. Krištopāna viedokli. Es varu komentēt, kāds ir mans viedoklis. Ja? Jo Krištopāns, kas saka, viedokli pauž ļoti bieži. Viedokli. Bet kopumā, jā, mēs esam pret to zaļo kursu, kas iznīcinās Latvijas ekonomiku. Nu, par ekonomikas iznīcināšanu, tur tā ir atsevišķa diskusija. Bet atgriežoties pie mana jautājuma, kāpēc jūs nevēlāties atbildēt, vai jūs ticat, kāds ir jūsu viedoklis? Klimata krīze, planētas... Kur viņi ir? Kāda krīze? Planētas sakaršana ir cilvēka izraisīta vai pati par sevi notiekošo? Kā jūs domājat? Tikko bija aprīlī uzsniedzis sniegs, vai ne? Ja, un mums pat mājā uzsniegs sniegs. Tā nav Latvijas problēma. Lai tās valstis, kur lielās, kurām ir problēma, lai risina, mēs esam maziņi. Mums ir jādomā par cilvēkiem, par mūsu valsti. Ja, nu nevajag domāt par vidējo temperatūru, jo vidējā temperatūra nav korekta. Te ir morgs ar mirode, un te ir viens, kas dzīvo, kas slimnīcā 40 grādu temperatūru. Un tā kāda ir vidējā temperatūra? Viens ir miris, viens tulīt nomirs. Ja. Es uzskatu, ka Latvijai ir jādomā vispirms par Latvijas interesēm. Latvija ir jābūt pirmajā vietā. Tā ir man atbilde. Arī bijis vēsturiski karstākais aprīlis, starp citu. Un cilvēki Itālijā, Slovākijā, Spānijā, kuri piedzīvo... Kur jūs gribat, lai mēs ap liku pakaļu skraidām un bļaujam, ka mēs tam piekrītam vai nepiekrītam? Gadiem bija karsti aprīļi. Un arī pirms 200 gadiem. Šāds cikls ir jau tūkstošiem gadu. 10 000 gadu laikā šī ir karstākā temperatūra pasaulē, kas ir novērota. Ziniet, kas man nepatīk, kā tiek izvērti fondu naudas visiem tiem pētījumiem Latvijā. Jūs apskatīties, cik daudz naudas paņem šiem zaļajiem kursiem. Tā ir mafija. Viņi savāc naudu. Piemēram, tad, kad es biju satiksmes ministrs, viens piemērs. Jūs prasat, piemēram, atnāca ar Natura 2000 kaut kāda 20 bija, un viņi teica, vajag visu piekrasti iekļaut Natura 2000 tikai tāpēc, kad mums te jāpēta, ir fondi atnākuši. Un tā beigās satiksmes ministrija to nobloķē tikai tāpēc, ja mēs būtu visu to iekļāvuši, tad kuģi vispār nevarētu ienākt iekšā, piemēram, Rīgas ostā bez saskaņojuma ar Igauņiem, jo izrādās, kad tas šaurais, kas saka, jūras, kas saka, šaurums starp Igauniju un Latviju, mums būtu jāprasa Igauņiem, vai mēs drīkstam padziļināt kuģu ceļu. Un tādi idioti mums Latvijai daudz, kas dēļ zaļajām idejām gatavi iznīcināt biznesu. Es esmu pārliecināts. Es esmu pateicis, revīzija. Zaļā kursa un klimata pārmaiņa revīzija vajadzīga Eiropā. Un viņa būs. Es esmu pārliecināts, ka Šlesra kungam ir ļoti daudz stāstu no savas, mēs redzējām pieteikumā, ļoti ilgas karjeras politikā, bet es vienkārši es neiešu atpakaļ tajā sarunā, jo es redzu, ka jūs izvēlaties neatbildēt uz to jautājumu, vai jūs esat ar visiem pasaules, vai jūs piekritat pasaules zinātniekiem un tam, kas šobrīd tiek uzskatīts par faktu, ka klimata krīze ir cilvēka izraisīta. Ko jūs runājat? Vai tie ir Latvijas tautas zinātnieki? Es piekrītu tam, ka Latvija ir jābūt pirmajā vietā. Teica, ka tā ir baigi labā vakcīna, un tagad viņi ņem ārā no apgrozības. Izrādās blatnes ir. Tie ir tie zinātnieki? Nu, Dragiļavs Kundze, ja par zaļo kursu atbildēšu vienā teikumā. Tad, kad pieauguši nopietni cilvēki runā par to, kāda globālo sasilšanu izraisa govju pirdienu, nekas vairāk kā tikai pasmaidīt un paskatīties, kā tiek izplikrēta liela nauda, es nevaru vairāk neko. Bet, līdz ar to tāda ir arī mana attieksme, kad zaļais kurss ir pārspīlēts. Un Krištofers Kungs jau teica, tur ir jābūt nopietnai revīzijai, un nauda vienkārši, nauda vienkārši izmetam izkastē. Jūs piekrītat tam, ka cilvēka darbība izraisa klimata pārmaiņas vai ne? Ne tik lielā mērā, kā tas tiek uzspīlēts. Tad mums te ir dažādi spektrs. Viena vēl lieta, ko es noteikti gribēju izrunāt un ko mēs mēģinām izrunāt ar visām politiskajām partijām, kas kandidē uz Eiropas parlamentu, ir piederība politiskajai grupai. Ļoti svarīgs aspekts darba Eiropas parlamentā, bez politiskās grupas panākt neko nevar. Jūsu plāni? Vils, ļoti laba tēma. Es satiku Robertu Zīli radio. Viņš nāca ārā, es gāju iekšā pie Aida Tomsona. Es saku, Robert, tu ņemsi savā grupā konservatīvajos un reformatoros. Jo pret LGBT mēs abi balsojam, pret Covid noslēpamošanu abi balsojam. Mums ir ģimenes vērtības konservatīvas. Nu, mēs esam viens pret vienu. Atskaidot vienā jautājumā, valoda tur krievi-latvieši, kur nacionāļi vienā galā, mums ir drusku cita pozīcija. Ja? Nekādā gadījumā viņš pateica, nekādā gadījumā es jūs neņemšu. Respektīvi, a tur tā ir, jā? Ja kāds noprotestē, nu tad mēs šito neņemam. A kur tad, lai es eju? Man iet pie zaļajiem, pa kuriem mēs tikko runājām, jā? Neiešu.
Bet vienalga, bez grupas es nepalikšu. Tā ir atbilde uz jūsu jautājumu politiskām grupām. Iet man tur, kur ir vienotība, kur ir tautas partija, kuri nobalsoja par Van der Leyenas iepirkumu līgumu neatslepanošanu, kuri nobalsoja par LGBT, par Sambūs konvenciju. Man uz tautas partiju iet, es tur arī negribu. Bet konservatīvajos mani neņems. Kas neņems bāle, liņš zīle? Tā mēs latvieši sadarbojamies. Bet ziniet, kas ir interesanti ar šo stāstu, jūs īstenībā daudz palīdzat Nacionālajai apvienībai, jo nu, patiesība ir tāda, lai kādu neielaistu grupā. Ja grupas ir interesētas, jo vairāk ir cilvēku tajā, jo vairāk ietekmīgāks viņas ir. Un neielaist kādu grupā var tikai ļoti ietekmīgs politiķis. Tad jūs tagad stāstat Nacionālās apvienības vēlētājiem, ka viņu kandidāts ir vienkārši mega ietekmīgs Eiropas parlamentā. Olga, tas, ko mēs plānojam, ņemot vērā to, ko Vils tikko pateica, ka Zīle negrib sadarboties Eiropas parlamentā, tur veidojās kristīgā grupa, ja, kas ir neliela, vai ne? Un atkarībā no vēlēšanu rezultāta, kāda cilvēki tiks ievēlēti, skaidrs, ka mēs pie sociālistiem mēs nebūsim. Un ja mūs neļaus, piemēram, pievienoties šai konservatīvai grupai, ja, tad ir liela varbūtība, ka mēs sadarbosimies ar to nelielāku grupu, bet tur tagad politiķi sāk apvienoties. Tā kā es varēju saku, ja, bet to būs jālēmie galīgā formā pēc vēlēšanām, tad, kad mēs zināsim, kurus cilvēkus ievēlēs, no kurām valstīm un tā tālāk. Jo skaidrs ir viens, kaut kādā grupā ir jābūt, bet ja šodien mūs nelaiž konservatīvajā grupā Zīle, tad mēs būsim kādā citā grupā. Ļoti īsti jautājums. Mums ir tiešām vajadzētu beidziet. Es ticu. Jautājums, jo vēl viena konservatīvā grupa, kas paliek vēl drusku par labi no konservatīviem un reformistiem, ir ID grupa, kur ir AFD partija, identitāte. Bet tur ir alternatīva neiesiet tur. Bet tur ir alternatīva acija, tur ir stipri jādomā. Bet jādomā, pagaidīsim 8. jūniju. Jūs izslēdzat, tajā grupa noteikti neiesiet vai domāsiet? Ziniet, tās grupas ļoti mainīsies, Olga. Pagaidīsim 8. jūniju. Varbūt jauna grupa izveidosies. Ne, mēs tagad neejam, līdz vēlēšanām mēs neejam nekur. Mēs izskatām iespēju, ja mūs neļaus strādāt tajā lielajās grupās, kas saka, ka veidojas tajā kristīgā grupa, kurā mēs varētu strādāt. Bet vēlreiz saku, pagaidīsim 8. datumu. Mēs viennozīmīgi darīsim visu, lai aizstāvētu Latvijas intereses, bet ja mūs kāds nelaiž un kāds no Latvijas ievēlētais saka, ka nē, mēs strādāsim. Mēs savus intereses, kas saka, ka Latvijas intereses aizstāvēsim Eiropā. Bet tajā kristīgajā grupā jau ir Julija Stepaņenka ar savu partiju iestājusies, kuru kara nenosoda. Runāsim tā. Vēlreiz es pasvītroju tie, kas tiks ievēlēti. Jā. Tad, kad tie, kas tiks ievēlēti, tad arī lems. Jā. Es negribu tagad dalīt vietas. Mums ir viegli, ja mēs jau tur neesam. Es esmu pārliecināts, ka mūs ievēlēs un mums būs iespēja izvēlēties grupu sadarbībā. Grūti ir vienotībai, kuriem ir grupā. Mēs neesam nevienā grupā, mums ir viegli. Paldies. Uz šīs notas mēs arī noslēdzam šo sarunu interviju diskusiju. Es atgādināšu skatītājiem, ka Latvijā balsošana Eiropas parlamentā precīzi notiks 8. jūnijā. Un neatkarīgi no jūsu politiskās pārliecības, no jūsu simpatijām, noteikti ejiet un iesaistīties, jo citādi nu, par Eiropas nākotni, par mūsu nākotni lems kāds cits. Tiekamies piektdien, kad es izstāvjošu partiju progresīviem.